Jā, liels prieks būt šeit. Paldies, ka uzaicinājāt. Lieliska tikšanās līdz šim, un šīs sanāksmes ļoti noderīgas. Stāstīšu par diagnostiku pieaugušajiem ar iespējamu autismu. Stāstīšu par labo praksi šajā jomā. Nedaudz par manām interesēm, par manu nodarbošanos. Es strādāju Ņūkasls Universitātē. Es esmu strādājis arī veselības aprūpē, valsts finansētajā veselības aprūpē, apvienotajā karalistē, kur mums nav jāmaksā par veselības aprūpi. Man arī klīnisko pētījumu pieredze. Un man arī ģimenē ir pieredze ar autismu, un es stāstīšu par rezultātiem no vairākiem pētījumiem, pieminēšu arī kaut ko, kas ir izstrādāts, novērtēts. Šis ir tās tēmas, par ko runāšu. Runāšu, kāpēc diagnostika ir bijusi klīniskā pētījuma prioritāte Anglijā. Runāšu arī par blakus apstākļiem, kas ir jādiagnosticē. Runāšu par risinājumiem, barjerām, piekļuvēja veselības aprūpei un par šo barjeru pārvarēšanu. Tad arī nedaudz par pielāgošanos. Dzīvesvietu pielāgošanu cilvēkiem ar autismu, par tiem pakalpojumiem, kas viņiem nepieciešami. Protams, arī par augstas kvalitatīviem diagnostikas pakalpojumiem, pēcdiagnostikas pakalpojumiem, koncentrēšos uz pakalpojumiem tieši pieaugušajiem. Jo tā ir mana šīs dienas tēma, un saprotu, ka Latvijā pieaugušo diagnostikai nav pieejama tik daudz pakalpojumu, kā gribētos. Bet, protams, tas attieksies arī daļēji uz pakalpojumiem bērniem. Un noslēgumā runāšu par jaunu pasākumu, ko mēs esam izveidojuši autismu klīnisko interviju, lai novērtētu tieši pieaugušo autismu spektru. Runājot par prioritātēm, mēs esam veikuši pētījumu, un pirmā no lietām, ko mums cilvēki teica, ka ir nepieciešama uzlabota diagnostika, diagnostikas novērtējums. Cilvēki teica, ka ir nepieciešama arī labāka garīgās veselības aprūpe, tad pievērsāmies arī šai tēmai, un pastāvīgi prioritāšu noteikšanā vienmēr ir minēta labāka piekļuve veselības aprūpei, pamata veselības aprūpei, iespēja aiziet pie ģimenes ārsta un saņemt vajadzīgos pakalpojumus, lai uzlabotu dzīves kvalitāti. Tātad tie ir visi tie jautājumi, kam mēs esam pievērsušies. Cilvēki ar autismu biežāk viņiem ir arī papildu kādas problēmas, labāk zināmie piemēri, miega traucējumi, trauksmes sajūta, ēšanas, dzeršanas traucējumi. Un mūsu dati par 2000 pieaugušajiem ar autismu Anglijā rāda, ka 50% cilvēku piedzīvo trauksmi visā dzīves laikā, un daudziem no viņiem šī trauksma sajūta ir aizsākusies jau agrīnā bērnībā. 80% ir viena vai vairākas garīgās veselības problēmas. Ceturtdaļa piedzīvo miega traucējumus, un arī tas turpinās visu mūžu. Šīs blakus problēmas ietekmē dzīves kvalitāti, daudz no tām var ārstēt,
Mēs runājam par autismu, domājam par autismu spektru, bet tad mums ir jādomā arī par šīm papildu diagnozēm vienlaicīgi, jo arī šīs ir lietas, kas var uzlabot dzīves kvalitāti un labsajūtu. Bet ja nevar saņemt pakalpojumus, nu tad tas viss ir lieki. Mēs esam veikuši pētījumu, kur mēs noteicām trīs galvenās jomas, kas ir barjeras, šķēršļi pakalpojumu saņemšanai, kas rada nevienlīdzību. Tātad pirmais izaicinoša personiskā komunikācija ar pakalpojumu sniedzējiem. Daži cilvēki ar autismu nevar pateikt veselības aprūpes speciālistam, kas viņiem nepieciešams. Tā kā daudziem šiem pakalpojumu sniedzējiem ir ierobežotas zināšanas par autismu, viņiem nav bijušas iespējas iegūt apmācību, ir arī sastopama šī negatīvā attieksme, jo viņiem vienkārši nav bijis iespējas to apgūt. Un tad arī šīs sensorās sensitivitātes. Kā uzlabot veselības aprūpi cilvēkiem ar autismu? Šis ir kvalitatīvs pētījums bijis. Un tas, ko cilvēki teica, daži no faktoriem šeit minēti, ko ir teikuši gan pacienti ar autismu, gan veselības aprūpes speciālisti, bet abas grupas atzina, ka ir šī te attiecību veidošanas izaicinājums. Proti, lai nodrošinātu, ka cilvēki saņem aprūpi, ka tā ir nepieciešama. Saprātīgi pielāgojumi ir ļoti nepieciešami. Šis ir vēl viens pētījums, tas ir brīvi pieejams, varat izlasīt par visiem šiem rezultātiem. Bet šeit tika konstatēts šādi izaicinājumi sensorā, vide, kliniskais un pakalpojumu sniegšanas konteksts un kliniskās zināšanas un komunikācija. Tātad ļoti līdzīgi iepriekšējam pētījumam. Runājot par sensoro vidi, cilvēkiem ar autismu sensorā vide ir ļoti svarīga. Ja klīnikas uzgaidāmajā telpā ir ļoti trokšņaina, tur nav dabiskā apgaismojuma, tur cilvēki jāk iekšā, iet ārā visu laiku, un stūrī ir mirgojoša gaisma, tad iespējams es to neredzu, bet cilvēks ar autismu to ievēros. Tā ir milzīga atšķirība un jautājums, vai tiešām cilvēks ar autismu šeit 20 minūtes uzturēsies un gaidīs, un ja mēs šo problēmu nerisināsim, šis cilvēks vienkārši aizies prom un nesaņems veselības aprūpi nepieciešamo. Mums tātad ir jāzina, ko cilvēki vēlas tieši šīs sensorās vides ziņā. Runājot par klīnisko un pakalpojumu kontekstu, kā cilvēki saprot, kas notiks, kā pastāstīt cilvēkiem, kas notiks soli pa solim. Piemēram, ierodoties uz skrīninga vizīti saistībā ar veselības stāvokli, viņiem ir jāzina, kas notiks soli pa solim, un ja cilvēkiem to nepasaka, viņi vienkārši nenāks. Un tad arī par zināšanām un komunikāciju ir ļoti svarīgi, lai speciālistiem būtu pietiekami daudz zināšanu par autismu, par cilvēku ar autismu, ar ko viņi sastopas, lai attiecīgi pielāgotu savu komunikācijas stilu. Šie pielāgojumi veselības aprūpē ir ļoti svarīgi, bet šajā pētījumā cilvēki teica, ka tas viss ir pieejams. Mēs tērējam milzīgas naudas summas medikamentiem, lai ārstētu aizvien vairāk diagnožu, un tas viss ir lieliski, tas arī uzlabo cilvēku dzīvi, bet tomēr šīs lietas, šie pamatotie saprātīgie pielāgojumi ir relatīvi vienkārši nodrošināmi, bet tas nozīmē, ka
Cilvēkiem ir nepieciešams apmācības, viņiem ir jāzina, kā to izdarīt, un viņiem ir jāsaprot, kāpēc šīs lietas ir svarīgas gan bērniem, gan ar autismu, gan viņu vecākiem, gan pieaugušajiem ar autismu. Un ja tas netiek novērtēts, tad šie pakalpojumi, ko mēs radām, būs mazāk efektīvi. Un runājot par šīm galvenajām ziņām no šiem pētījumiem, un tas ir tieši veselības aprūpes speciālistiem un īpaši vadītājiem, īpaši pārvaldniekiem, kas nosaka naudas izliesmu, izmantojumu. Cilvēki ar autismu ir apliecinājuši, ka ir svarīgi šie pielāgojumi pašreizējā veselības aprūpes nodrošinājumā, jo pretējā gadījumā cilvēki nesaņem to, kas ir nepieciešams. Tur nav vajadzīgs dārgas tehnoloģijas vai aprīkojums, tur vienkārši nepieciešams apmācības, lai to visu nodrošinātu. Un ja šie pielāgojumi tiek efektīvi ieviesti, tad cilvēki gūst labāku piekļuvi vispārējai veselības aprūpei. Un tas, protams, uzlabo viņu dzīves kvalitāti, veselības stāvokli. Šīs ir galvenās ziņas no šī pētījuma. Un tas attiec uz visiem, gan cilvēkiem ar autismu, gan bērnu vecākiem, gan cilvēkiem, kas strādā šajā vidē. Un tas ir tas sākuma punkts. Tieši runājot par tādām uz vietas iespējamām izmaiņām. Redzu, ka jūs fotografējat slaidu, tad nepārlikšu to pagaidām. Un tagad par diagnostikas novērtējumu. Kāpēc es sāku ar šo? Ja mēs nesakārtosim šīs lietas, tad būs daudz grūtāk arī veidot nodrošināt diagnostiku. Anglijā ir šādas vadlīnijas par paraugu praksi, par to, kā piedāvāt pakalpojumus. Šīs vadlīnijas ir pieņēmušas arī vai ieviesušas arī citas valstis. Piemēram, Austrālijā, Vācijā, daudzas valsts izmanto šīs vadlīnijas, šādas vadlīnijas. No Latvijas neesmu vienu piemēru atradis, varbūt tā cītīgi nemeklēju, bet es teikšu, ka daudzi no šiem principiem var tikt izmantoti jebkur pasaulē. Īpaši tur, kur veselības aprūpe ir bezmaksas. Labs autismu spektra novērtējums. Mērķis ir koncentrēties uz pāris jautājumiem. Autismu autiskais spektrs, vai tā ir diagnoze vai nē? Un ja cilvēkam nav autiskā spektra traucējuma, vai viņam ir kāda cita diagnoze? Jums ir bijuši gadījumi, kad iepriekš ir veikts šis novērtējums un secinājums ir bijis, ka autiskā spektra traucējumu nav. Nu labi, tas ir secinājums, tātad ir kaut kas cits. Un tā ir tā problēma, kas ir cilvēkam, vai arī cilvēkam problēmas nav. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mēs padomājam arī par citiem aspektiem. Un ja ir autiskā spektra traucējumi, tad tas arī tiek diagnosticēts gan bērniem, gan pieaugušajiem, tur seko mācīšanās grūtības, koordinācijas grūtības, garīgās veselības problēmas vai arī kādi citi traucējumi, kas nav tik plaši izplatīti cilvēkiem, kam nav autiskā spektra traucējumi. Pamatojoties uz atzinumiem, uz secinājumiem, ir jākoncentrējas uz to, kādas rekomendācijas attiecas uz turpmāko nepieciešamo atbalstu. Un šeit es runāju par šiem blakus traucējumiem, vienlaicīgajiem traucējumiem, tieši pievēršot uzmanību tiem.
Labs autiskā spektra novērtējuma pakalpojums. Šeit ir vairākas lietas. Tātad ļoti skaidra piekļuve pakalpojumam. Tātad veselības aprūpes speciālistam ir jāvar nodrošināt šis novērtējums, šī diagnostika, šim ceļam ir jābūt pilnīgi skaidram. Reizēm tiek izmantots arī pašvērtējums, un reizēm arī cilvēki paši vēršas, lai veiktu šo diagnostiku. Ir jābūt pietiekamajai kapacitātei, un šo pakalpojumu jāvar nodrošināt saprātīgā termiņā. Un tā šobrīd Anglijā ir problēma. Mums ir ļoti daudz zināšanu, bet gaidīšanas rindas Anglijā ir ļoti garas valsts finansētajā veselības aprūpē. Un cilvēki bieži vien vēršas pie privātās sektora, kur viņi var saņemt, var nesaņemt tādas pašas kvalitātes diagnostiku. Es jau stāstīju par tiem pielāgojumiem, kam būtu jābūt nodrošinātajiem. Ir jābūt pareizajām zināšanām, pareizajai ekspertīzei nodrošinātai. Koncentrējoties uz kādas personas stiprajām pusēm, ir jāvar koncentrēties arī, ir jāpievērš uzmanība arī citiem aspektiem. Tātad ir nepieciešams ļoti plašas zināšanas par cilvēku, lai varētu šo novērtēt. Un varētu novērtēt, kāds atbalsts nepieciešams nākotnē. Tātad tā ir daļa no vērtējuma. Mēs runājam par izstrādes vēsturi, par attīstības vēsturi. Mums ir jānoklausās stāsts par attīstību. Mums ir jādomā par diagnostikas klasifikāciju, jādomā par blakus apstākļiem, blakus traucējumiem. Ir arī tādi pieaugušiem, kam bērnībā šādu sarežģījumu problēmu nebija. Tad šī ir attīstības diagnostika, un mums jālūd cilvēkiem atskatīties uz pagātni, ir ļoti svarīgi uzklausīt cilvēka viedokli, mums ir jāuzdod cilvēkiem jautājumi par viņu viedokli, par to, kādas ir viņu stiprās puses, viņu skatījumā, kādas ir grūtības, kādas ir problēmas. Reizēm tas nav iespējams, jo ir gan izpratnes sarežģītas grūtības, gan mācīšanās grūtības. Ideālā gadījumā vajadzētu atrast kādu, kas varētu sniegt informāciju par šo cilvēku, kas varētu, ir ļoti noderīgi parunāties arī kādu citu, kas var raksturot šo cilvēku, pastāstīt par viņu. Tiešā novērošana ir svarīga. Tas nav novērtējums, kas nepieciešams visiem, bet ir ļoti svarīgi tikties klātienē ar cilvēku, un tas ir īpaši svarīgi pēc Covid pasaulē. Tagad mēs cenšamies visu darīt, izmantojot Zoom vai Teams, bet ir ļoti svarīgi tikties ar cilvēku klātienē diagnostikas veikšanas ietvaros. Es gribētu pat teikt, ka tas ir obligāti. Nav iespējams veikt diagnostiku, nesatiekot cilvēku. Un tad ir nepieciešami arī citi vērtējumi. Piemēram, runas prasme, valoda, kognitīvās prasmes. Šeit var būt iesaistīts arī darba terapeits, garīgās veselības. Ergoterapeits var būt iesaistīts, un tad, protams, arī diskusija, lai nonāktu pie vienotā ekspertu viedokļa. Tas ir mūsu uzdevums, tās ir mūsu klīniskās prasmes, komandas klīniskās prasmes. Lai es nonāktu pie secinājuma, vai cilvēkam ir autiskā spektra traucējumi vai nav, ir saulēcīgi jātiekas ar cilvēku,
lai sniegtu atgriezenisko saiti. Un arī šeit, es domāju, daudz labākas ir klātienes tikšanās. Ok, ja cilvēks pats to nevēlas, tad labi, tas varētu nenotikt, bet tas noteikti ir jāpiedāvā. Ir jāsniedz rekomendācijas, atzinums, un arī pēcdiagnostiskā saruna ir nepieciešama, proti par to, ko tad darīt tālāk. Jo diagnoze vien paši, jo vien pat cilvēku dzīve nemainīs, bet nonāk dažādu rekomendāciju noteikšana gan mainīs. Un pastāstīšu par konkrētu situāciju pirms pārēju pie nākamās tēmas. Tātad 55 gadus veca sieviete, kas domā, ka iespējams viņai ir autiskā spektra traucējumi, tādi ir konstatēti citam ģimenes loceklim, viņai vienmēr bijušas grūtības darba vietās, tā kā ievērot šīs sociālās normas, iekļauties sabiedrībā. Un pirmsvērtēšana jau sniedz informāciju par nepieciešamajiem pielāgojumiem. Intervijā viņa pastāsta par sevi, un arī viņas vecākā māsa var pastāstīt par to, kādi sarežģījumi šie sievietē bijuši pusaudža vecumā. Viņai ir klātienes tikšanās ar speciālistiem. Viņa piekrīt arī, ka notiks saruna ar viņas darba devēju. Viņai ir uzstādīta šī autiskā spektra traucējuma diagnoze, bet arī daudzi citi blakus apstākļi, piemēram, uzmanības deficīts. Un viņa apsver arī terapiju, lai ārstētu šo problēmu. Arī trauksme viņai tiek diagnosticēta. Viņai vienmēr ir bijuši miega traucējumi. Bet tas, kā cilvēki paši to stāsta, tad šie nav... Tad, kā cilvēki paši to stāsta, tad netiek izdarīts secinājums par miega traucējumiem, bet, piemēram, viņas vīrs teica, ka viņa ļoti bieži pamostas, un tad arī šis te miega apnoja sindroms šādiem cilvēkiem bieži ir. Šeit izdevās veikt saprātīgu pielāgošanu darba vietā. Darba devējs arī izprata situāciju, viņa labāk varēja paveikt savu darbu, viņa smiegs uzlabojās, viņa kļuva enerģiskāka un uzlabojās gan viņas dzīve, un arī darba devējs bija apmierinātāks. Un tātad šī diagnostika, kā jūs redzat, nav tikai, lai konstatētu, ir vai nav autiskā spektra traucējumi, bet šeit tika vērtētas arī daudz citas lietas un izdarīts daudz citas lietas, kas uzlaboja viņas dzīves kvalitāti. Runājot par diagnostisko pakalpojumu dažādību, šeit ir vēl pieminētas papildu lietas, kas ir nepieciešamas. Nenolasīšu visas, bet lietas, par ko neesam runājuši, ko neesam pieminējuši cilvēki. Cilvēkiem ar autismu ir jāsniedz informācija, konkrēta informācija par to, cik gara ir gaidīšanas rinda. Tas viņiem ir ļoti svarīgi zināt, cik ilgi vēl būs jāgaida. Ir jācenšas iegūt informāciju par autiskā spektra raksturojumu pirms novērtējuma, lai varētu plānot novērtēšanas procesu. Ir jāsniedz skaidri norādījumi un apraksts par to, kas notiks novērtēšanā, kāda būs vide, ar kādiem cilvēkiem viņi tiksies, piemēram, vai tiks, šeit var izmantot, piemēram, fotogrāfijas, kas tiek nosūtītas. Novērtēšanas laikā apvienotajā karalistē ir
Bija arī tādas situācijas, kad bija nepieciešams papildu drošību nodrošināt, jo autiskā spektra traucējumi ļoti izplatīja ieslodzīto vidū. Pēc iespējas jācenšas iegūt informāciju no citiem cilvēkiem. Protams, ar cilvēku piekrišanu ir jābūt vienmēr speciālistam, kas ir trenēts, kas ir mācīts veikt novērošanu. Kas attiec uz apmācību un konsultācijām, tad apmācības nodrošināšana ir daļa no ekspertu komandas uzdevuma. Un tas vienmēr ir jānodrošina veselības aprūpes speciālistiem, kas nodarbojas ar diagnostiku. Tieši tas pats attiecībā uz pēcdiagnostikas pakalpojumiem un nepieciešamajiem uzlabojumiem. Tieši saistībā ar šo mēs par to jau runājām, un tāpēc neatkārtošos. Un šī informācija ir pieejama arī tieši saistē. Es runāšu par autismu klīnisko interviju pieaugušajiem, kas ir jauns diagnostikas pakalpojums apvienotajā karalistē. Tātad cilvēkam pašam ir jāizpilda daļa no šiem jautājumiem. Mums ir pirms intervijas tā kā aptaujas lapa, ko var aizpildīt mājās, lai saņemtu papildus informāciju. Tas ļauj mums saīsināt visu šo procesu, kā arī plānot to interviju un veidot tādu tādu iepriekšējas attiecības, kā arī dzirdēt to, ko cilvēks gaida no šī izvērtējuma. Paša satikšanās ir 60 līdz 90 minūtes gara. Mēs nākam klajā ar atbildēm uz jautājumiem par pašu autismu vai arī pavadošajiem apstākļiem. Mēs nodrošinām zemu izmaksu apmācību, jo mēs vēlamies, lai tas tiktu izmantots, un pēc tam materiāli tiek nodrošināti par brīvu. Tā kā cilvēkiem nav jāmaksā par šiem materiāliem, un mēs arī tos regulāri atjaunojam, kā arī nodrošinām pēc apmācību. Mēs esam sākuši strādāt ar starptautiskajiem partneriem, kā arī ar citām starptautiskajām partneriem. Ja nepieciešams, mēs nodrošinām arī tulkojumu. Austrālijā mūsu metode ir izmantota ļoti plaši, kā arī ASV, un ar Polijas Ginfra fondu mēs esam jau izveidojuši tulkojumu materiālam poļu valodā. Tas nemaksāja miljonus, lai šo tulkojumu izdarītu. Tā kā mēs jau strādājam pie tā, ka mūsu metoda tiek izmantota arī citās valstīs. Un šī ir gan arī pēdējā lieta, par ko gribu teikt. Attiecība, tātad ir jāsaprot, kādi pielāgojumi ir jāveic, un pēc tam tie pielāgojumi ir jāpiemēro, lai cilvēki varētu piekļūt pakalpojumiem. Diagnostiskie pakalpojumi labā un saulaicīgi uzticami diagnostikas pakalpojumi ir ārkārtīgi svarīgi, lai nodrošinātu nevienlīdzības izskaušanu, tāpat arī pēc diagnostikas atbalsts. Tas ir it īpaši attiecībā uz pieaugušajiem ar autismu, lai nodrošinātu augstas kvalitātes šo te atbalstu. Tāpat es arī gribu teikt, ka ir svarīgi, ka mums ir jābūt inovatīviem, jāievieš jaunas pierādījumus balstītas metodas, tas jāpiemēro attiecībā uz jaunām intervencēm, šīm jaunām intervijas metodēm, un es rīt jau arī rādīšu praksē, kā šīs intervijas darbojās. Un pateicos jums, un pateicoties arī visiem tiem
cilvēkiem ar autismu, kuri paši, kuru apkalpotāji, kuru ģimenes locekļi, radinieki, profesionāļi, bērni, pieaugušie ir piedalījušies, lai šī metode varētu labi strādāt. Un lai mēs varam teikt, ka mūsu metode ir balstīta uz klīniskiem pētījumiem un ir pārbaudīta dzīvē. Paldies!